izkliedē tāda amplitūda, kas nāk no. Ir tā tad maksimālā vērtība mīnus minimālā vērtība. Tur nekas jauns nav. Tiem, kas man nezina, mani sauc Ernests. Esmu iegūmis 100% matemātikas eksāmenā, 2. vietu valsts olimpiādē un 1. vietu zinātnisko darbu konferencē. Bet tagad mans mērķis ir garlaicīgo matemātiku paskaidrot jauniešiem saprotamā valodā. Šajā video es paskaidrošu šo tēmu un dodamies apkaļ pie video. Ok, tad kvartiles ir būtībā tā kā mediānas tikai pa ceturdaļām. Apzīmē ar Q un paņems kaut kādus datus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tātad mediāna būtu 4 un 4 arī ir otrā kvartila. Ir 4 un otrā kvartila vienmēr ir vienāda ar mediānu. Tad pirmā kvartila ir šī te, kur tātad 75% no datiem ir pa labi un 25% ir pa kreisi. Q1. Ja tu esi ticis šī tik tālu un tev tas likās noderīgi, tad būšu ļoti pateicīgs, ja tu uzspiedīsi pogu abonēt jeb subscribe, lai es varu turpināt palīdzēt tev uzlabot savas matemātikas zināšanas. Q1 un tad reiz 70% pa kreisi, 25% pa labi. Tas ir Q2, vai tas jau Q3 un tad šās pašas beigas sauc par Q4 un pašu sākumu sauc par 0. kvartilu. Ja? Un šīs ir tāda kvartilas un šis te delta Q. Ja 3 stūris Q, kas ir 3 stūris delta no grieķu valodas, man liekas, ir starpkvartiļa amplitūda, kas ir no 3. kvartila mīnus 1. kvartila, kas būtu 6 mīnus 2, ir 4.